pretinieku pie zilās līnijas. Pasat Rīplīts Sorokinam, viņa mētiens. Vārts priekšā Lavrovs un tukšos vārtos Martins Lavrovs. Vēl viena perfekta Jāņa Sprukta piespēle. Sorokina mētiena no zilās līnijas nogādāja viņš Rīpu uz Jāņa Sprukta nūjas lāpstiņas. Zilās līnijas, Rība gan lido garām vārtiem. Sarkanis. Tiek viņš atbruņots. Bet pārgalvīgi piespēle Gricinskim. Labi iespēja apspēlē vārts. Gatis Gricinskis panāka viens pret viens. Uguņošana jau pašā spēles sākumā. Guldu vārts un metiens jau seko tukšos vārtos. Jākaujams ne. Iespēja visā laikā izlīdzināt rezultātu. Krūmiņš pret Cimerman. Un skaisti vārti Krūmiņam. Nu, filigrāni vārti, jāsaka tā. Soda zemgali un skaisti spēlē Krūmiņš. Skatāmies, izrēķinās ar Richard Cimermani. Dāvids Krūmiņš liep. Tajā mačā ir Kurbanam izdevies. Tagad vēl vienādos sastāvos. Sarkans trauc uz priekšu. Viņa mētiens un Deivids Sarkans gūst savus otros vārtus. Mačā izcels solo reids. Pats no savas aizsardzības zonas. Pārvar visu laukumu. Pavēlēt Rīpus centru. Skaidrs, ka vairāk latgaviešu laukumā Barkāns. Līdz ar ko arī Liepainiekam. Skaidrs, ka es vairāk mums paliek nerealizēts. Un tikmēr vārtu gums. Elegantā atstāja Rīpu Bruno Zabim, Mārs Diļevka. Un līdz ar to Zabim jau otrais vārtu gums šajā spēlē jau 7-1.